Daudzās skolās visā Latvijā 12. Klašu skolēniem šodien bija pēdējais zvans. Svinīgs notikums, kas simbolizē mācību gadu un vidusskolas noslēgumu, un, protams, arī eksāmenu sesijas sākumu, kas tiks atklāta pirmdien. Šis ir pirmais mācību gads, kad skolēni eksāmenus varēs kārtot atšķirīgās sarežģītības pakāpēs. Pirmais eksāmens pirmdien būs latviešu valodā optimālajā līmenī, savukārt sarežģītākās pakāpes līmenī latviešu valodā un literatūrā. Šajos eksāmenos optimālajā līmenī eksāmenu kārtos ap 14 000 jauniešu, bet augstākajā līmenī nedaudz vairāk kā 3 000 skolēnu. Nākamnedēļ norisināsies arī eksāmens programmēšanā un sociālajās zinātnēs. Šis ir pirmais mācību gads, kad eksāmenis kārtos atbilstoši jaunajam mācību saturam vidējās izglītības iegūšanai. Un pirmo reizi to kārtos 12. Klašu skolēni. Optimālā līmeņa eksāmenis skolēni kārtos jau otro gadu, proti pirmo reizi viņi to kārtoja pagājušajā gadā. Vēl jauninājums, protams, šajā mācību gadā ir 9. Klases eksāmeni, kur skolēnu darbi pirmo reizi tiks vērtēti centralizēti. Un tad 9. Klasē šogad mēs runājam par aptuveni arī 14 000 skolēniem, kuriem būs jākārto pārbaudījumu latviešu valodā, matemātikā un svešu valodā. Vēl viens no būtiskiem jauninājumiem, protams, ir eksaminācijas digitalizācija, valsts pārbaudījuma informācijas sistēma, lai gan šajā mācību gadā tajā notiks tikai 3 pārbaudījumi, tomēr tas ir izaicinājums gan mums kā valsts izglītības satura centram, gan arī izglītības iestādēm, jo ir daudz lietas, kas jāapgūst no jauna, proti arī eksaminācijas procesa vadība, reģistrēšanās eksāmeniem, tai šajā mācību gadā varēja reģistrēties skolēni paši vidusskolas posmā. Pašlaik vēl notiek intensīva gatavošanās darbi, norāda Liena Bērziņa. Tas vajadzīgs, lai būtu pārliecība, ka pirmdien eksāmena dienā nekādu aizķeršanos nebūs. Plašāk reportāžu par pēdējā zvana svinībām un gatavību eksāmeniem skatieties šovakar Panorāmā.